nedir, tālāk rādīs. Katru reizi, kad es savvaļu ugunskura dūmu smaržu, man atveras atmiņu vārti, un es stāvu Rīgā doma laukumā un atkārtojas visas tās pašas izjūtas, kas bija tajās dienās. Tas ir vienalga, vai tas ir ugunskurs, kur meža cirtē, kurim, vai tas ir atmiņu ugunskurs, ja vienkārši no kaimiņa mājas, kurš te ņemnes dūmas. Varētu teikt, ka tā ir apsēstība, es teikšu, ka nē, man tas tā ir svēta lieta, kas tajās dienās ir darīts. Un tas bija, tā bija tautas tāda vienota lieta. Var teikt, prasīt, vai bija baila, nebija baila, bet bija pārgalvība, jo tu jūti, ka tev ir blakus kaimiņa plecs, tev ir pat nekur neredzēts cilvēks, liekas kāds mīļš, labs, rats vai draugs. Tad mazliet, kas notika Kuldīgas rajonā vai Kuldīgā. Barikādes bija ne tikai Rīgā. Rīgā tur bija dalīts Zaķa sala, Sarkandaugava, Doma laukums, ministra kabinets, Ulbrokas raidstacija, Ulbrokas torņi. Kuldīgā barikādes šeit bija pat blakus mums ielpe, pat blakus pasts. Rāds laukums, tagadējais Rāds nams un Kuldīgas radiostācija. Varētu jautāt, kāpēc šie objekti bija ļoti svarīgi, jo Kuldīgas radio varēja dzirdēt Gotlandē, Zviedrijā un vakaros arī Vācijā. Tas bija 220 metru vilnis. Un pie radiopults nemitīgā dežūrā atradās Silva Vendrāta. Pasts bija vajadzīgs, lai nodrošinātu šos sakars. Bez jau šīs lielās raidstacijas vēl jau bija Kuldīgas radiomatiera sēdēja. Arī tos klausījās visu pasauli, tas nemitīgi ziņots, pat tas nekur netiek. Netiek pat pieminēts šie vīri, nu jā, ir daudz aizsaulē, daudz raidstacijas, vai mazās stacijas nedarbojās. Šodien es bērniem, ja saka raidstacija, viņš saka brīnās, kas tas ir, vai te jūs dišā nevarēt ar mobilo telefonu. Bildēs skatās ir nu, tāda kastīte, vai jums tiešām tajā laikā bija tāda telefona, ka ir nu, klūts ieģeles pie auss. Viņš nesaprot, ka tas bija radioaparāts selga, ar kuru varēja klausīties visas ziņas. Jā, tāds nu, ir, kad ja pieminēju par barikāžu šīm piemiņas zīmēm, arī man nav šī zīme. Un es te tagad lasu, kad ir Latvijā 30 tūkstoši obalvotu. Faktiski jau bija daudz vairāk, 150 tūkstoši. Kas bija barikādēs, varbūt vienu dienu, varbūt pusdienu, kur nu vēl viss atbalstošais personāls, viss, kas smērēja maizes, kas gādāja pārtiku, kas dežūrēja citos objektos, mediķi, nedrīkstēja savus posteņus pamest, slaucējis, maizes, certus, skolotāji. No skolotāji gan atļāvās tur kādas dienas bērniem iedot brīvdienas un aizbraukt. Manuprāt, šo zīmi ir pelnījusi visi Latvijas iedzīvotāji. Ne tikai vai 30, 40. Un viss skumīgākais ir tas, ka ja pirmā ideja par šo zīmi bija, ka tā tiks piešķirta visiem, kas ir saistīti ar barikādēm. Nezinu, kāpēc viņi pārtapa par valsts nozīmes apbalvojumu. Ko es vēl varu pateikt?